Atkal lūkotās. Tāda putiņa man dzīvo uz jumta. Kurat uzmest viņiem? Maizdiņa ir kaut kāda. Nē, es nekad... Kā varētu kājas paprot? Tā, man nekāda maiz nav. Tā nav sapalējis. Ai, ne, neprošu. Sēdien. Silts ārā. Tas ir nekūtīgs. Nē, varētu. Nē, nē, nekūtīši. Sēķi pūši. Apēc. Nu tā mums putiņi tagad ir. Līvās kāds. Yeah.